Dieva žēlstības diena ir atkal, un mēs varam būt kopā raidījumā laika zīmes pie mikrofona Tālvalds Talbergs. Un šodien turpināsim lasīt Pāvila vēstuli kolosiešiem, otro nodaļu sākot ar 6. pantu. Sveicinu uz studijā Latvijas vasaras svētku draudžu apvienības bīskapu Jāni Ozoliņkeviču. Sveicināti! Romas katoļu svētās Marijas Magdalēnas draudzes prāvestu ģenerālu vikāru Andri Kravali. Sveicināti! Septītās dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu emeritus cēsu draudzes mācītāju Viesturu Reķi. Sveicināti! Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas Rīgas iecirkņa prāvestu un Rīgas vecās svētās Ģertrūdes draudzes mācītāju Kristu Kalniņu. Sveicināti. Un Latvijas Baptistu draudžu savienības bīskapa vietnieku Edgaru Godiņu. Sveicināti. Tad nu Kristu Jēzu pieņēmuši, dzīvojiet viņā, sakņodamies viņā, augdami viņā, stipri kļūdami ticībā, kurā esat mācīti. Pāri plūzdami savā pateicībā. Uzmaniet, ka neviens jūs nesagūsta ar savu filozofiju un tukšu maldināšanu, kas balstās uz cilvēku mācībām un pasaules pirmspēkiem, bet ne uz Kristu. Pamācība no apustuļa Pāvila. Tad nu es domāju, ka šodien tad nu vairs tā it kā bieži neskan. Nu mēs esam, nu tas, kas mēs esam, mēs esam. Es nezinu, es vismaz jaunība atminos tādēļ, ka tu esi, tādēļ tev ir jābūt. Tad nu, ja tu esi Kristu, ja tu esi pieņēmis, tad. Nezinu, vai tagad ir, varbūt ir kaut kā mainījies, kā tev liekas, Jāni. Tagad viss notiek tāpat, kā noticis. Jau 45 gadus es esmu šajā kalpošanā, ne jau rādio, bet draudzē, un es zinu vienu patiesību. Vienam saki, pieņem Kristu, nožēlo grēks, un viņš mainīs tavu dzīvi. Jā, viņš noskaita lūkšanu, un ar to viņam pietiek. Viņš svinīgi paziņo, es esmu Kristu pieņēmis, bet dzīvo, kā dzīvojis. Ir otra grupa cilvēki, kuriem saki, pieņem Kristu, nožēlo grēks, pieņem Kristu upuri. Viņi lūdz, viņi izsūta savus grēks, viņi nožēlo, un viņi dzīvi izmainās. Tas ir divas grupas tādas. Mm. Ir tāda, kur pēc laika atkrīt un tālāk dažādi. Bet problēma ir visa tā, kad cilvēki parasti, viņi ko dara, viņi skatās uz tiem, kas ir apkārt. Tas arī iet baznīcā. Viņi dzīvo tāpat kā līdz šim. Nekāda starpība nav. Viņi vēro tos, kas ir apkārt. Bet es, kad šo rakstvietu, es teikšu godīgi, es šo rakstvietu atradu dažus gadus atpakaļ, man tā viņa iekrita acīs. Un tad es sapratu, ka šeit ir runa par to, Kristu pieņēmuši dzīvojiet viņā. Tas nozīmē, Kristus ir tāds, nu, kā teikt, zināms rāmis, zināms, kur mēs atrodamies iekšā. Tas nozīmē, dzīvojiet tā, kā Kristus dzīvotu. Bet tad varbūt mums ir jānoskaidro, jeb, nu, es pat gribētu lūgt, ko jūs, brāļi, katrs redzat, ko nozīmē pieņemt Jēzu Kristu. Kristu Jēzu pieņemt. Jo pēc tevis, Jāna sacītā, nu, ir tad dažādas izpratnes, ko nozīmē pieņemt Jēzu Kristu. Tieši tā, ļoti dažādas izpratnes. Kādas ir jūsu izpratnes? Ko nozīmē Jēzus pieņemt? Pieņemt, vai tas ir tas pats atzīt, vai tas ir tas pats, nu es nenoliedzu, viņš kaut kur ir, lai viņš ir, vai tas ir tas pats? Nē, nu, es domāju, ka tādā pamatā, tajā brīdī, kad tu pieņem Jēzu Kristu kā kungu, kā pestītāju, tad man ir tāds teiciens, ka es vienmēr saku, kristīgā ticība, ja, tas ir dzīves veids, ja, ka tajā brīdī
tava pasaule pārkārtojās. Varētu teikt, ka tas, nu, apostols Pāvils, ja, runā par veco un jauno cilvēku, ja, kad vecais cilvēks tiek novilkts un jaunais cilvēks tiek apvilkts. Bet es domāju, ka tas svarīgākais priekš manis, kā es to esmu sapratis, jo man ik pa laikam pašam priekš sevis ir bijis jautājums, vai es mīlu Dievu, ja, vai es mīlu Kristu. Un tas vārds mīlestība, kurš ir dažādā veidā lietots un lieto vēl joprojām, viņš ir tāds ļoti, gribās teikt, tāda angļu vārda triki, ja, nu, tāds, kā lai viņu iztulko, nu, tāds āķīgs varētu teikt, ja, jo piemēram, man ir jāsaka tā, nu, ka tā pirmā tāda mīlestības izpratne ir, nu, kaut kādas jūtas, ja, ka mēs kaut ko jūtam, ja, un kaut kas tāds tad mūs kaut kur ved, kaut kur motivē, un cilvēku attiecībās tas tā ir, bet man godīgi ir sev bijis jāatzīst, nu, ka man jārunā par jūtām, tad es vienmēr jūtos samuls, jo es nejūtu sevī kaut kādu tādu, ja, nu, laik pa laikam tas ir vairāk, laik laikam pa mazāk, bet tas ir, nu, tāds tā kā ļoti ierobežots, tas tā jūt daudzums, man liekas, es mīlu vai nemīlu Dievu. Bet tad man ļoti svarīgi bija vēl vienreiz izlasot šos vārdus, ka, ja es saku, kas mani mīl, tas manus vārdus turēs. Un tēvs to mīlēs, ka es sapratu, ka mana vēlme paklausīt Dievam un sekot Dieva likumam un sekot tai patiesībai un tam, ko Kristus atklāja un tālāk apstunītā tālāk par to, kā mēs kā jauni cilvēki dzīvām, ja, ka tas ir tas, ja, ko es šeit arī saprotu, kā viņš saka, tad, kad jūs esat pieņēmuši, tad arī dzīvojiet, ja, ka mana daļa ir paklausība. Tajā brīdī, ka es paklausu Dievam, tajā brīdī es arī apliecinu savu mīlestību, lai es arī varbūt viņu, nu, nejūtu visu laikā kaut ko tādu, ja, bet tas arī man ļauj iesakņoties Kristu, ja, iejaukt Kristu, un, nu, tādā. Jā. Jā, es gribētu piekrist. Arī tam biskaps Jānis jau arī sākumā iezīmēja dažādu cilvēku reakcijas un tipi, un paldies Kristu arī runāja par to, ka te jau ir tas, ka mēs vienkārši to mīlestību iedomājamies, kaut kādas silts jūtas nenāk, nu tad vai nu nav tur, vai nav manī, un labāk tad katrs savu pusi. Es domāju arī to pieņemt, atzīt kā kungu, nevis pieņemt zināšanā. Vai ne, mēs varam pieņemt zināšanā, tur ir Dievs. Vai ne, viņš to un to mēs varam kaut ko salikt, un tad ir, un cilvēks ir, var būt pilnā pārliecība, es jau Dievu atzīstu, es viņas pieņemšu, es eju uz baznīcu, un tad ir laikā es esmu, vai ne, ar Dievu. Pēc tam es atstāju viņu, lai nu viņš tur dzīvo, un es atkal dzīvoju tālāk, savā sfērā, un tad atkal mēs kaut kur satiksimies. Vai ne, tā tāda mīlestība pa gabalu, bet ja ir mīlestība, īstenībā jau es gribu to cilvēku satikt, redzēt, būt ar viņu, nu, darīt kaut ko labu viņam. Man liekas, vismaz viņa aiziet, vai ne? Jo tā patikšana viņa pāriet, bet tad tu jūti, ka tu gribi būt kopā. Un šeit arī Pāvils jau par to... Patikšanai nevajadzētu pāriet. Nē, tādā ziņā, bet tas pirmais, jo bieži vien cilvēki to kaut kādu to patīkamo brīdi nokonstatē par mīlestību, un tad viļās, ka, nu, kāds cits varbūt ir vēl patīkamāks. Jā, daudziem tā. Bet šeit jau Pāvils, un tu lasīji, iet tālāk. Kad, ja tas ir kungs, tu sakņojies viņā, dzīvo viņā, es viņā sakņojies un sāc saņemt to viņa vārdu, to būtību, un tad jau tā dzīve arī mainīsies. Es domāju, šeit tāpēc arī Pāvils tādu akcentu liek, gan iepriekš un tālāk mēs lasīsim, kur viņš skaidro, kā ir tā dzīvošana Kristu, bet manuprāt, tas ir ļoti nopietnas atgādinājums pārskatīt, vai es tikai zinu ar Kristu, ja es tiešām ļauju viņam vadīt mani. Un tur ir tas trikī, ja, tas āķīgais, kurā brīdī un kā. Jo ja es esmu sāku sakņoties, arī jau nav, ka es uzreiz, tu ieliec, ka viss tā sakne ir liela, sāc ar mazu tur matiņu, un kaut kur tu sāc uzņemt un augt un veidoties. Un ja es esmu iesakņojos, es saprotu, tad ir diezgan grūti dabūt ārā. Tas ir, jā, tas ir brīnišķīgi, bet es vēlos lasīt jauno tulkojumu. Tā kā jūs esat pieņēmuši Kristu Jēzu par kungu, tātad ir kāds brīdis, kāds moments, kurā tu akceptē un pasaki to, ka es pieņemu Jēzu Kristu par savu dzīves noteicēju kungu, tad viņā arī dzīvojiet, iesakņojieties un lūdzu, Andri.
Kā tas man tādas nu, dalītas jūtas par to tulkojumu, bet nu, es domāju, ka mēs to izrunāsim. 7. Pantā ir teikts, iesakņojoties topiet kā nams. Uh-huh. Nu, tāda nama, kas saka, klātbūtni jūs te vecē tulko nemanīsiet, bet tu vispār netiek te runāts. Nu, te ir it kā nams, kas būvēts uz viņa. Kas uz viņu, uz Kristu. Jā, tas jaunā tulka, bet vecā, un es redzu, ka tur nav. Tad, nu, paskatoties tos tulkojumus, mēs varam domāt, nu, par dabu, par koku, kas iesakņojās. Mēs tā tur lai saprotam. Bet ar to iesakņošanos vien ir par mas. Tas ir process, kurā cilvēks tiek iesaistīts, un tu varētu salīdzināt ar nama celtniecību, un tā būtu tā kā atbilde tam, ko nozīmē pieņemt Kristu. Visa mūsu dzīve ir kā nama celtniecība, un Kristus to noslēdzot kalna svētību arī pasaka. Ir divi nami, kas tiek būvēti, mēs zinām šo līdzību. Mhm. Un tad nams, nu, mēs ar savu dzīvi to ceļam, vai vienmēr mēs zinām uz kāda pamata, vai mēs vienmēr apzināmies, ka no viņa žēlistības, ar kādiem līdzekļiem mēs to ceļam. Un arī pat ceļot, mēs varam kādu brīdi apstāties un teikt, nu, kam tad mēs viņu ceļam? Vai viņš ir tiešām Dieva godam tiek celts, un vai viņš kalpos tuvākajam pestīšanas iegūšanai? Un pat, ja tā var teikt, pieņemot, manuprāt, Kristu, nu, nemitīgi, kā Kristus sacīja, tai dzīvē ir vajadzīga tā pārkārtošanās, tā aktualizācija, Un pārdomāšana, vai tas, kā es ceļu, ar ko es ceļu, vai es apzinos, kādā garā es ceļu, tas ir tāds jautājums, ko nevar vienā brīdī, ja tā var teikt, atrisināt uz visiem laikiem, jo, manuprāt, šī Jēzus Kristus pieņemšana, tā ir no dienas dienā. Protams, mēs nododam savu dzīvi Kristu, un mēs iezīmējam to ar sakramentiem, ar draudzes dzīvi, ar dievkalpojumiem, bet, manuprāt, šodienas apstākļu situācijas no jauna pieprasa, ka mums ir no jauna ar atjaunotu dedzību, ar gara vadību un jaunu izpratni, ja tā var teikt, jādara Kristus par nu, savu dzīves pamatu, pat ja mums jau dzīvē jau balstās uz Kristu. Un tas ir tāds process, ko Pāvils negrib pateikt vienā vārdā iesakņojoties, bet kā viņš saka, dzīvojiet viņā, sakņojieties viņā, nesiet augļus caur viņu, esiet viņa dzīves turpinājums, turpiniet to nu, žēlastības darbu caur sevi. Jā, bet piekritīs, tomēr ir jābūt vienam momentam. Jā. Nu, nevar būt tā, kad visu mūžu tu dzīvo, sakraments saņem un ej un nāc un tā, un beigās tu īsti nevar saprast. Tu neesi pateicis skaidru un gaišu to vienu punktu, es Kristu tevi pieņemu. Manuprāt, tā problēma, kas var būt nu, pasaulīgs gars un Pāvils par to runās, un cik cilvēku gudrības un maldināšanas un tradīcijas un filozofijas, viņš taču vienmēr, ja tā var teikt, tavu lēmumu izšūpo un nemitīgi pārbauda. Un tāpēc to, vai tu esi Kristu, tu to nemitīgi aicināts darīt no jauna. Un tu to izdari arī ar liecību. Ja tu nedod liecību, tad jautājums, vai patiešām tu esi Kristu. Nu, pareizi. Interesants, krievu valodā jā, nav nams, bet angļu valodā Kings James ir minēts būvēt. Jā, tā kā nu, process. Iesakņoties un būvēt iekš Kristus, jeb Kristu. Tieši tā. Lūdējos. Jā, nu, laikam tā ir, ka Dieva valstībā neviens nevar iepeldēt nejauši. Tur ir ienāk tikai ar lēmumu, ar skaidru apzināšanos, ar nostāju. Jo Dieva valstība ir kaut kas tāds, kas ir paralēli mūsu dzīvei, kad mēs jau neviens nepiedzimstam uz Dieva valstības ceļu. Kristu mēs nepiedzimstam, mēs ienākam šajā pasaulē, un ja nekāda izmaiņa nenotiek, tad dzīve beidzās pazušanā ellē. Un tā ir tā žēlastība, kad atzīt un saprast, Dievs kaut ko ir izdarījis, ielicis kaut ko šķērsām mūsu ceļam, lai mēs varētu nonākt līdz kādam brīdim, kad mēs vispār ieraugam, ko Dievs ir darījis. Un Kristu Jēzu pieņemt, laikam tas sākotnējais ir ieraudzīt, ko Dievs ir darījis. Manas dēļ, priekš manas, caur Jēzu Kristu.
un tas prasa man attieksmi. Tad tu gribi sacīt, ka tas nozīmē, ir jābūt grēksūdzes momentam, jeb tam atgriešanās brīdim. Nu, tā mums arī Jēzus saka, nožēlojiet grēkus, liecieties, kristīties, un tas ir viens ceļš. Bet laikam tas ir, kā Kristus sacīja, tas ir pilnīgi kāds jauns dzīves uztveres redzējums, un tas ir līdzīgi kā ar piedzimšanu. Tā ir ļoti izskaidrojama un vienmēr noslēpums un brīnums. Un tāpat arī ar piedzimšanu Dievā, Kristu, Dievu valstībai, tā ir izskaidrojama. Mēs varam kaut kādas soļus tur ielikt, un vienmēr tas ir arī kāds brīnums, jo viens jau ir tas, ka mēs cenšamies Jēzu Kristu pieņemt, un tas būtu it kā bumba mūsu pusē, mēs mēģinām pareizi rīkoties, bet otrs, kā mēs nonākam līdz tam, ka Dievs mūs pieņem, jo tas jau ir tas svarīgais. Tas ir ļoti svarīgi, bet vai nav tā, ka Dievs jau mūs ir pieņēmis? Tā tas ir. Piedod, es pateikšu līdz galam. Dievs faktiski ir pieņēmis visus, bet gaida šo akceptu no ikviena, lai tas varētu realizēties. Jo Dievs ir sacījis, ka viņš ir devis savu dēlu par visiem. Jā. Viss. Tur vairs nav nekādas šaubas, ka vienalga kādā citā reliģijā cilvēks, jeb uzskatos, viņš no Dieva ir pieņemts, ja viņam ir iespēja nākt pie Dieva. Jā, noteikti, bet tas ir tas sākums visam. Jā. Ja Dievs nebūtu kaut ko darījis Jēzu Kristu, mums nekādu cerību nebūtu. Jo tikpat nepelnīti, kā mēs piedzimstam uz pasaules ceļa, tikpat nepelnīti Dievs mums ir sagādājis pestīšanu un glābšanu, un tā ir mūsu izvēles attālumā. Bet tad arī nāk tas tālākais Kristu Jēzu pieņēmuši tā tad uz priekšu. Jā, Kristu, tu gribēsi atzīt. Jā, es vienkārši domāju par to vārdu, kā tu saki, pieņēmuši. Man liekas, ka tā problēma mūsu laikā ir tā, ka šis vārds pieņem, viņš nozīmē ļoti nopietnu atbildību. Un ka cilvēki varbūt līdz galam ļoti bieži neapzinās to, kas ir tā atbildība, ja? Ko tad viņi ar to, ka viņi pasaka, Jēzus Kristus ir mans kungs, ja, ko tad tas priekš viņiem nozīmē? Ja, cita puse ir, piedodiet, ka es tā salīdzināšu ar mūsu laikmetu virzību. Šodien divi dzīvo kopā, vīrs un sieva, un viņi nesaka, es tevi pieņemu kā savu sievu, ja mēs aiziesim, un es tev pateikšu to, ka tu būsi mana sieva, ja tu būsi mans vīrs. Mēs dzīvojam tāpat. Mm-hmm. Un faktiski šeit ir tas līdzīgi. Yeah. Nu, Kristus ir paralēli iet, visi rūpējās. Jā, tu pielaidi ar rupju kļūdu. Lūdzu, labo. Viņi saka, man ir draugs. Jā. Tad viņi saka, man ir draudzene. Viņi nesaka vīrs un sieva. Jā. Saprotiet, šeit viņi atzīst to, šie cilvēki, kuri dzīvo kopā, ka viņi nav ne vīrs, ne sieva, bet viņi draugs un draudzene. Excellent. Jā. Un tagad paskaties, to pašu mēs varam skatīties arī uz cilvēku un Kristus attiecībām. Jā. Kristus ir mans draugs, vislabākais. Piedod, es neesmu pateicis, ka viņš ir mans kungs. Es tikai gribu teikt, ka, nu, ja tu jautā, ko nozīmē pieņemt, tad izskanē šis vārds kristības. Un patiešām, nu, ir viens brīdis, ka es ne tikai teorētiski vien, bet kontekstā mēs redzēsim, kā jūdi kļūst par jūdiem ne jau caur piedzimšanu, bet caur apgraizīšanu, ja, caur uzņemšanu Dieva tautā, caur tur ēdienu lietošanu un tā tālāk. Tā arī šeit, nu, Pāvils grib pateikt to, ka ir viens brīdis, kad tu caur Dieva žēlastību, ne cilvēciski, bet tiec pieņemts par Dieva bērnu. Un tie nav tavi centieni, bet ir viena robeža līnija. Un mums tā ir kristība. Un ne tikai tāpēc, ka mēs tu izdomāji kā garīdznieks, bet tāpēc, ka Pāvils to brāl, teiks. Bet tagad piedod lūdzu, bet es tev uzdošu asu jautājumu. bet mīlestība. Tu pats to tagad uzprasījies.
Ir daudz savādāk, jā, teiksim, vasaras svētkiem, adventistiem, baptistiem, tas ir savādāk, jā, viņi kristībā saka, jā, es pieņem, jo tāpēc, ka tad, nu, es saprotu. Bet ko tad, lai nabaga katolis dara, piedot, ka es tā saku, ka viņš ir nokristīts, pats nesaprastams it neko, un tad, nu, tagad viņš soļo pa dzīvi, tā kā draugs ir, tā kā nav draugs, tā kā mans kungs ir, tā kā man, un kurā brīdī tad, lai viņš, tu pilnīgi precīzi pateici, tā ir kristība, jā un āmen. Bet kā tad, kā lai katolis tiek skaidrībā, un tad vai nav tā, kad iet kādu laiku, protams, Dieva žēlistība notiek, un viņš atzīst un sāk iesakņoties. Man ļoti patīk, kā Edgars sacīja, neviens neiepeld. Pat ja ūdeni ar peldēšanu, tas ļoti tāda skaista metafora, bet ja ne tikai katolis, bet ar tāpat luterāns un pareisticīgais, tad nu šī notikumā redz neatkārtojumu Dieva žēlistības darbu, bet kā brāļi piekatīs un sacīs, ar Dieva valstību nekas nenotiek automātiski. Nekas nenotiek vienkārši caur ritu vai tradīciju, cilvēcisku tradīciju. Patiešām Dievs vēlas, lai mēs viņu godinām ar savu sirdi. Mums ir dota grība, mums ir brīva izvēle, ir ļoti daudz elementu. Un, nu, bet piedod, brāl, bet atkal, es tev nepiesienos, ja, bet brīva izvēle. Jā. Kā tad tu esi tagad kristītam bērniņam iedevis brīvu izvēli? Tas ļoti labs jautājums, un baznīca, piemēram, padomu laikos jautā, vai vajag kristīt bērnus, kas tikko ir piedzimuši, nepasakot vecākiem. Tāds jautājums tieši konkrēti pacēlās. Vai kristība mūs predestinē uz kaut ko, vai tas, ka mēs esam Dieva valstības mantinieki, caur kristību mūs dara nebrīvus? Tas ļoti labs jautājums brāļiem, bet manuprāt, nu tas, ka es Dievu pazīstu, vēl nenozīmē, ka es varu būt labs Dieva bērns, es varu pilnīgi aiziet pretēju virzienā. Tu domā, ka ja bērns ir nokristīts vienalga, cik kādā vecumā, nu maziņš. Nu, viņš nesavīja vienu noteiktu, kas saka, Dieva žēlistības pieskārienu, jo arī tālāk kontekstā mēs teiksim, ne jau jūs, bet caur kristību jūs esat apbēdīti, jūs augšām celsieties Dieva spēkā. Ja tad kristība pirmkārt ir žēlistība, tā ir dāvana, ko cilvēks nevar nopelnīt, kas viņam tiek dāvāta, un viņš, teiksim, savā miesā, savā garā šajā brīdī tiek iezīmēts un saņemts. Tad, lai es pareizi saprastu, tad faktiski katoļiem ir tā, ka pa priekš nokristī, nu tas tā fakts ir, un pēc tam gaida, jeb nu, audzina, jeb mēģina to cilvēku, novest līdz tam brīdim, ka viņš pieņem. Es pat teiktu jā, bet vēl vairāk. Cenšas sagatavot visu Dieva žēlistības darbam cilvēka dvēseli. Un tāpēc ir krustvecāki, tāpēc vecāki kristībās uzņemas. Bet viss tiek darīts ar to, un tajā notikumā mēs redzam šo Dieva žēlistības, jeb derības brīdi. Es saprotu, jā. Es drīkstu. Lūdzu, droši. Ieiet jūsu sarunā. Paldies. Jā, es domāju, ir svarīgi arī mazliet pirmām kārtām paskatīties, varbūt arī mazliet atpakaļ, un mēs jau, man liekas, Andris pieminēja, ja, kad jūdi apgraizīja savus bērnus, 8, ja es nemaldos, dienu vecumā, ja, kas bija ārkārtīgi svarīgs rituāls priekš viņiem, ja, jo tā bija viņu, teiksim, derības zīme. Jēzus to arī saņēma. Ja, arī Jēzus to saņēma un tā tālāk. Ja, un es domāju, nu, šeit arī faktiski nu, nevienam no šiem bērniem nejautāja, vai tu gribi, lai es tevi apgrāzi, ja, vai tu gribi, ja, bet tu ienāci šajā Dieva izredzētajā tautā, šai tautai ir dota zīme, apgrāzīšana, un tu to saņēmi. Un vēlāk jau dzīves laikā mācoties, un tad viņiem 12 gadu vecumā, ja es nemaldos, ja viņiem bija nākošais rituāls, ja tu augi šajā Dieva žēlistības zīmē, pieaugi, mācījies un nonāca līdz apzinātai ticībai. Un es domāju, tieši tādā pašā veidā, ja tu runā ar Andri, vai kā katoļu baznīca pārstāv luterāņu baznīca, vai pareizticīgie, ja vēl būtu, ja, bet principā jau šī tradīcija jau nav mūsu saistīta ar mūsu tradīcijām, ja. Kristīt bērniņi, ja, tas jau ir viens no tādas senbaznīcas, ja, laika zīmēm, kas ir ļoti līdzīgi, ja, ka viņš jau piedzimst kā bērni, un
es kā bērnam viņam sniedzu šo Dieva žēlastības zīmi, kā apliecināja cauri viņu vecāku ticību, ka viņš vairs ne tikai pieder šai nu, fiziskai ģimenei, bet ka viņš savu vecāku ticību jau pieder šai garīgai Dieva žēlastības ģimenei, Kristus draudzei, un, protams, vēlāk arī augot, nu, ne jau vēl tur ir vecāki un krustvecāki, kur uzdevums ir audzināt viņa ticībā, viņš tad nonāks līdz tam brīdim, kad viņš sapratīs, kas viņam ir iedots, un tad sākās brīvā griba, ja, kurā viņš jau kā ar apziņu apveltīts cilvēks pateiks tam, vai nu jā, vai nu nē. Ja, no aicinātā viņš kļūst par izredzēto ar savu jāvārdu. Es gribētu tādu interesantu lietu teikt. Vecajā derībā viņi tādi palika. Apgraizi, neapgraizi, viņi tādi palika. Jaunā derībā Jēzus iesāk ar sarunu Nikodēmam. Tev būs piedzimt no augšienes. Šeit starpība. Te nekas neizmainās. Viņam nogriež tur āds gabaliņi, vai ne, un viņš tur sāpēs padzīvoja kādu brīdi, un ar to beidzās. Jaunā derībā visu pirms ir piedzimšana no augšienes. Pieaugušam, ja puspieaugušam cilvēkam neatkarīgi no vecuma, Jēzus teica, tev būs piedzimt no augšienes. Tas ir piedzimt caur Dieva garu. Te ir tas jautājums, ko es gribēju uzdot. Un tu uz viņu tagad uzprasījies. Piedod, brāli. Redzi, Bībele mums un Pāvils ļoti daudz runā par apgraizīšanu vecajā derībā un apgraizīšanu izpratni jaunajā derībā. Un tagad, cik es sapratu no Krista sacītā un no Andra, ka kristība, vienkārša kristība ir ekvivalenta apgraizīšanai. Es pareizi sapratu. Ja, nu, tieši tā, ar to mēs saprotam, ka tas ir, kā jau Andris teica, tā ir Dieva žēlastība, jā, kas tiek dota caur Jēzu Kristu, jā, un kristības zīmē mēs, caur kristības zīmē mēs tiekam jau miesā iezīmēt, nu, derībā uzņemti, jo patiešām nu, ir redzama uzņemšana, arī nu, ļoti svarīgi redzēt, kā piemēram jūdu bērns, patiešām arī viņš, tad, kad viņš spēja lasīt Toru, tad, kad viņš spēja publiski arī, ja tā var teikt, aizstāvēt, apliecināt ticību, tas bija aptuveni 10-12 gadu vecumā ar īpašiem svētkiem, tad redziet, nu viņš arī apzinīgi iet tajā, un saprotiet, kristība jau nav viss. Bet tad jau ir jājautā. Tā nākošais jautājums. Jā. Kāda ir izpratne par apgraizīšanu, jaunās derības apgraizīšanu? Vai ir tāda pati, ka tā ir kristība? Man liekas, ka ir kaut kas savādāk. Lūdzu. Redziet, šeit jau Pāvils šī pašā nodaļā, viņš runā tālāk. Tātad, ko tas nozīmē? Mēs Kristu pieņemam, tas nozīmē, ka mēs atzīstam, ka mēs mūsu grēku dēļ līdz ar Kristu esam piesisti pie krusta. Līdz ar Kristu nomiruši, noņemti no krusta un augšam cēlušies jaunai dzīvei. Kristībā līdz viņa aprakti 12. pants. Tātad šeit ir ļoti nopietnas jautājums. Pirmais ir tas, ka cilvēks, kurš nāk pie Kristus, viņš atzīst, ne tikai to, ka Kristus ir vēsturiska persona, ne tikai jā, viņš piedzima jaunās Marijas, un viņa auģa tēvs bija Jāzeps, un tālāk viņam brāļi vai pusbrāļi tur strīdās visi, vai ne. Tātad jautājums ir konkrēts. Viņš atzīst to, ka Kristus ir viņa grēku izpirsējs. Kristus ir viņa grēka izpircējs, tātad viņš saprot, ka, ja Kristus ir viņa grēka izpircējs, ja Pāvils runā par to, Dieva gara skubināts runā par to, ka mēs līdz ar viņu esam krustās, tas nozīmē, viņš saprot, ka viņam jānomirst vecai dzīvei. Tātad vasaras svētku izpratnē apgraizīšanas ekvivalents, nu, ja tā mēs te varētu teikt, jaunās derības versija. Ir. Nevar salīdzināt. Nevar. Tā nav vienkārši kristība. Tā nav vienkārši slapināšana. Es domāju, ka mēs viņus saprotam, mēs daudz vairāk esam vienoti savā praksē, tradīcijā, izpratnē. Vienkārši, nu, Pāvils šeit runā ar jūdiem,
kas ir jūdi un kas savā miesā nes jūdu piederības zīmi. Un šeit mēs neatgriežamies pie tāda jautājuma apgraizīšana vienāda dzīves zīme ar kristību. Ja? Protams, ka nē. Manuprāt, kas ir būtiski, ka es jautāšu tā, vai kristībā, vai mēs esam visi vienprātis, ka kristībā mēs saņemam Dieva garu un Dieva bērnu tiesības. Es domāju, visi mēs pateiksim jā. Un mēs, varbūt tās tradicionālās konfesijas teiksim, tātad arī bērnam piešķirot kristības sakramentu, tiek dota piederības ne tikai zīme, dāvana, realitāte, kur viņš atklās. Nu, nevar bērnam dot grāmatu, lai viņš tev tagad sāk izteiksmīgi lasīt. Ja, bet piekritīs, Dieva gars viņam brīdī tiek dots. Tu negribēsi kristīt īsti cilvēku, kurš neko nesaprot par Kristu. Nu, pieaugušu cilvēku. Es pat nekristīšu viņu. Pareizi, tu nekristīsi. Es respektēšu viņa brīvo izvēli. Jā, pat viņš tikai, bet viņš atnāk pie tevis un tomēr saka, zini, Andrejs grib, ka nu, tomēr man nokristī. Tas ir daudz trīs lietas, ko es ņem jautāšu. Tātad, vai tu atzīsti Kristu par savu glābēju pestītāju, vai tu tici svētai trīsvienībai, un tev vēlies iet baznīcas kopībai, draudzes kopībā, konkrēti Kristus miesas attiecībās. Un ja viņš šīs trīs lietas pieņem, tad viņš ir atvērts šai sakramenta žēlstībai, kas iet caur grēku nožēlu un evaņģēlija pieņemšanu. Labi. Jā, man liekas, ka te jau mēs diez vai atrisināsim šo jautājumu. Nē, mēs tikai diskutējam. Konfesijām. Bet es domāju, ka kristībai ir vairāk šķautnes, un tā viena šķautne ir diezgan racionāla. Vai tu tici, vai tu spēj iziet tam līdzi, un cilvēks saka, jā, es ticu, un es to visu pieņemu, un būtībā neko viņš daudz nezina, tikai ar gadiem ejot, viņš lēnām ieies Dieva atziņā, un Dievs viņam ko atklās vairāk, un viņš uzzinās. Tā otra ir tā noslēpumainā daļa kristībā. Kas gal galā tas ir, ko Kristus mums ir kristībā sagādājis? Viņš mūs ir atpircis, izņēmis ārā, ieved citā domāšanā, citā aizsardzībā, citā labumā šajā pasaulē. Un tā ir arī kaut kāda tāda drusku noslēpumaina lieta, kristība, ne tikai racionāla. Un tāpēc arī es domāju, ka vienmēr jau ir domāts tās abas domas paralēli, tā viena ļoti apzinātā nostāšanās Kristus pusē un tā otra, ko es savam bērnam, kas piedzimst manā ticīgā ģimenē, to labāko varētu iedot, ko Kristus ir sagatavojis, ka šī pasaule nav tikai ļaunuma pasaule, viņa ir arī atpestītā pasaule. Ko baptisti dod bērni? Un jā, baptisti mēs vairāk ejam uz to apzināto izšķiršanos. Man patīk labāk tas formulējums pēc ticības saņemšanas. Tad, kad viens cilvēks ticība ir saņēmis. Un kā jau mēs to manījām, lielās baznīcas jau arī kristī pieaugušas cilvēkus, vai ne? Tā kā nav tās tikai, ja vairs neesi bērns, tu esi nokavējis. Bet, jā, pēc ticības saņemšanas, kad un to sākumu, to pirmo brīdi var mēs gribam kaut kā, vai ne? Nu, kaut ko bērnam vajadzētu. Nu, tad mēs ņemam to, ko Jēzus ņēma bērniņus un viņas svētīja. Nu, tad mēs arī nesam uz Dievnam un garīdznieks uzliek rokas un svētī viņu dzīvei, jo bez svētības, bez kā dievišķa pieskāriena jaunajai dzīvībai, viņi ir lielās briesmās. Protams. Viestur, kā pie adventistiem tas notiek? Jā, nu, lai neaizņemtu ilgu laiku, līdzīgi kā pie aizņem, baptistiem, droši, jā, mēs tātad bērnus mēs svētījām, tātad terminoloģiju vai kā mēs garīdznieks, jā, uzliek rokas reizēm svaida reļu, arī kā, kurā vietā ir aizlūgums svētība, jo mēs saprotam un vecāki saprot un to, ka, nu, vajadzīgi ir arī šī sevišķā Dieva žēlastība. Kristība ir, protams, arī, kas tic un top kristīts, jā, tā tad ir saistīta ar tādu savu izšķiršanos, bet, ja mēs ejam tā, tie ir filozofiski, praktiski iekšā, vai ne, mēs tad tādā runājam, kā tas bērns, vai ne, viņš aug, un tad tur pieminēja brāļi, kad arī jūdu, izraeliešu bērni, attiecīgi ik pa laikam saņēma jaunu pakāpu un gāju.
Šeit arī par to Dievu pieņemšanu un kristību ir faktiski, mēs to vienu plusu izgaismojām un sacījām, jā, redzēt to Dievu, viņu piedošanu, viņu var, bet lai es redzētu to Dievu un saprastu to piedošanu, man ir jāredz sevi, ka man vajag viņu, ka es esmu grēcīgs. Un tāpēc es te redzu otru pusi. Un arī cilvēks ticībā var ieiet tādī kristību ūdenī. Ar pārliecību nomirt, celties augšā, un cik daudz nav tie... Dzīvot tālāk. Un dzīvot tālāk. Tāpat, vai ne, ūdens nožūst, un tu dzīvot tāpat, vai ne, tev kaut kāds sajūsums brīdis, vai kopības, vai kas ir bijis, tu nožūsti, un tu neesi, tu nesāc turpināt. Varbūt pēc laikanāk Dievu žēlastība ir neizdibinām. Kā Dievs darbojas, mēs jau nevaram izsalikt kastītēs un plauktiņos. Bet nevienmēr tas uzreiz... dod lielu augli, jā, tas var notikt, bet tāpēc es te redzu arī, mēs to metaforas te dažādas un tālāk lasīsim, vai tur ir ar to augšanu kā kokam, kas arī lēnām vai augam aug, vai kā māju, kas ir uz tā pamata un tu tur viņu būvē un veido, bet ir vajadzīgs process. Ir vajadzīgs tas process un svarīgi, manuprāt, ir palikt tajā procesā, kur Kristus Piegad. Ir tas kungs. Piegad. Vai ne? Es varu šodien varbūt aizmirst, jo Pāvils Romiešiem, cik es saku arī to ar savām lūpām, tev ir jāpaziņo, jāpiesauc. Tā ir viena no pazīmēm. Bet tev ir... Jā. Un tālāk, Jēzus sacīja, jūs jau nebūsiet vien, es sūtu svēto garu, un tas ir viņa darbs, viņš strādā pie tā cilvēka. Jā. Adventistiem, ko nozīmē teiksim, vecajā derībā apgraizīšana un kas adventistiem ir jaunajā derībā. Jānis Ozolinkēvičs sacīja piedzimšana no jauna. Varētu kaut ko līdzīgi teikt, bet mēs nevelkam tiešu tādu kristību. Jā, nu, kristība ir daži, kas var viņu savilkt ar to apgraizīšanu, jā, apgraizīšana bija tāda piederības zīme tai tautai, vai ne, viņa nebija raksturu vai kāda izmaiņa jau no tās ādas, jā, bet, gabali nenotiek. Tagad tieši, kāpēc es tik plaši to izvēršu un jautāju, ne tādēļ, lai mēs sāktu tagad pierādīt un strīdētos absolūtnē, bet lai mēs saprastu, kas tad ir tas moments, kad mēs kļūstam par Dieva izredzētās tautas locekļiem, jeb par bērniem, nevis locekļiem, bet bērniem. Tas ir tas brīdis. Paskaties, ebreju tautā apgraizī, tātad tu esi savējais. Tu neesi apgraizīts, tu neesi savējais. Jaunajā derībā, kas kristīts, nē, tā kā grēks nožalo, arī tā kā nē, tā kā, nu, lūdzu, saprotiet, es improvizēju. Es saprotu, jā, es arī varu pateikt. Un kas tad ir jaunajā derībā, adventis, protams, pateiks, ka tā ir kristība. Jā. Jā, tā ir kristība. Bet šodien ir liela problēma. Musulmaņi arī apgraizē. Mēs jau es ko droši var sacīt, nav kristietības bez kristības. Jā, kristība. Un nav kristietības bez grēku nožēlas. Piedot, tāds mazliet nu, ļoti spēcīgs arguments, bet es tomēr to pateikšu. Pirmkārt, es domāju, ka ļoti labi, ka mēs par to runājam, jo viss tālāk runās par kristību. Un tā kristības tēma, kad iesākās, un tas jautājums bija tāds, nu, kurā brīdī mēs kļūstam par Dieva bērni. Mūsuprāt, tā domā, nu, konfesijas, vecās vēsturiskās konfesijas, kurā brīdī rodas cilvēks, nu, ieņemšanas brīdī, un kurā brīdī māte kļūst par māti un apzinās, ka viņa ir māte, ka viņa gaida bērnu. Mēs redzam šajā kristības brīdī tiešām šo Dieva bērna ieņemšanu. Cilvēkam atverās debesu valstības durvis, bet tas nenozīmē, ka savā dzīvē viņš ne tikai var novirzieties vai aiziet pilnīgu citu ceļu. Un es gribu teikt, ka patiešām mēs ticam, ka šī garīgā ieņemšana kristības brīdī notiek. Un tas ir tas kristības efekts. Kā viņš izmanto? Man ir viens ļoti spēcīgs arguments. Jā. Tev atkal. Ir kāda sekta, piedod, ka es tā salīdzinu, ja? Bet viņiem ir pats galvenais cilvēks dabūt zem ūdens, kristīt. Un tad jau tālāk visu pieaugušos, protams,
Pats galvenais saprot, ka te, ja tu būsi zem ūdens, tad ar visu ar tevi visi kārtībā. Droši lūdzu. Jā, es domāju, nu, apgreizīšanas tikai minēja, kā nu, vecās derības zīme izredzētāji tautai, ja? Bet mēs jau Dievu vārdu arī lasām, ka Dievs laik pa laikam viņiem atgādina, ka viņa apgreizīšanas pie miesas neko nepalīdz. Ka ja viņi nebūs apgraizīti savā sirdī, ja, un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ja viņi nebūs paklausīgi Dieva vārdam, un Jēzus Kristus arī saka, svētīgs tas, kas dzird un paklausa. Ja tā kā mūsu piedarība, mēs varam saņemt svēto garu tādā veidā, vai saņemt caur Kristī un tā tālāk. Ja? Bet ja mēs nebūsim paklausīgi Dievam, tad, mīļie draugi, neko tas nenozīmēs. Mēs lasām, ka Jēzus saka tur cilvēkiem, kas nāk pie viņa, viņi saka, mēs tavā vārdā izdzinām tur to un izdziedinājām to un tā tālāk. Ja? Viņš saka, ejiet prom, es jūs nepazinu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņiem nebija nekādas attiecības. Viņi to darīja kaut kādu citu iemeslu dēļ. Tā kā es domāju, mēs atkal atgriežamies pie tā, vienalga, kādas mums tās ārējās vai kādas zīmes. Jautājums ir par iekšējo atgriešanos, par dzīvi, par iesakņošanās, par augšanu Kristo, ja, kas ir zem šīs te cilvēku paklausības zīmes. Mm-hmm. Ne? Jo Pēters jau saka, atgriežieties no grēkiem. Ir ļoti tāda jauka līdzība. Jēzus teica, ka es stāvu pie durvīm un klaudzinu. Un kas atveres pie tā, un mans tēvs ieiesim. Visa problēma, jebkurā konfesija ir viena, es runāju ar daudziem, es dzirdēju sludināšanu, un es zinu vienu patiesību, visi runā par vienu patiesību. Ir jābūt brīdim, kad tu atver durvis un ielaid Jēzu savā dzīvē. Jā, tu esi kristīts, nekristīts, svētīts, nesvētīts, nav svarīgi jautājums, ir brīdis, kad tu ielaid Kristu savā dzīvē, kā Dieva vārds saka, redz, es stāvu pie durvīm un klaudzinu. Dievs savu svēto garu runā uz visiem cilvēkiem. Un tikai tāds, kad šis cilvēks saka, atver durvis, man ļoti patīk, kāds sirms krievu mācītājs teica tā, ručka vnutri. Šīm sirds durvīm rokturs ir iekšpusē, viņš saka. Ārpusē nav. Ārpusē nav. Un Dievs stāv pie durvīm un klaudzi. Un ja viņš atver un ienāk, tas nozīmē Kristu pieņemt, ielaist savā dzīvē. Un man ļoti patīk, ko Kristus saka to vārdu. Tas ir dzīvesveids. Tas nozīmē, manas dzīvesveids bija līdz šim tāds. Tagad ienāca Kristus manā sirdies, atvēra savus durvis. Man dzīvesveids kļūt citādāks. Tas ir ļoti skaisti. Bet šis dzīvesveids ir pateicoties svētā gara darbam, svētā Amen. Gara vadībai. Amen. Kas ir Dieva bērni? Jā. Tie, kurus vada svētās gars, Pāvils romiešiem. Tad redziet, nu, vienā brīdī caur kristību šī svētā gara vadība ienāk, bet arī mēs, nu patiešām, nu kā bērni, nu nevaram pilnā mērā būt vēl nobriedušas personas, un pat ja šeit tā problēma ir tāda, ka cilvēki ir pieņēmuši Kristu dzīvo un tā tālāk, bet tik dažādi virzieni, filozofijas, domāšanas veidi, dabas spēki cilvēkiem liek, ja tā var teikt, skatīties atpakaļ, šaubīties vai arī paralēli godināt kaut ko citu. Un Pāvils tāpēc ir nobažies par viņiem, ka viņi blakus Kristum liek daudz ko citu, un Kristus neizvirzās kā pirmā galvenā pamat prioritāte visos lēmumos, un tas nozīmē, ka tur nav gara vadības. Tevs teiktais man uzvedināja atkal, un tu pats uzprasījies uz jautājumu. Vai tu tici, ka faktiski pēc tevis teiktā iznāk tā, visi bērni, kur ir kristīti, nu, apstāsimies katoļu baznīcā, tātad visiem ir visi nonāks debesīs, jo viņi ir Dieva gara vadīti, jo tu pats sacīji, caur kristību ienāk Dieva gars un viņus vada. Tātad, ja viņus vada, tātad visi iet uz debesīm, visi ir būs debesīs. Tikai šis vārds, ko Kristi izcēla paklausības svētajam garam, bet tas, ka Dievs vēlas, lai visi cilvēki tiktu glābti, jā, un viņa upuris ir par visiem, to Pāvils ļoti skaidri mums pasaka, un tad pat jebkuras citas reliģijas, pārliecības, kristības, nekristības cilvēks ir aicināts uz šo derību un caur šo derību kļūt par Dievu bērnu, bet mēs patiešām esam aicināti ļauties gara vadībam. Problēma to, ka mēs esam kristīti, bet tas neko īstenībā automātiski mūs neglābi.
Nu, tā tad ar bērna kristību bērnā automātiski svētais gars neienāk. Nē, viņš ienāk, bet, ja piemēram, bērns arī aiziet mūžībā, mēs ticam, ka gara vadība, nu, viņam kas viņam ir iedota. Tas ir cits moments. Viņš vai ir kristīts vai nav kristīts, viņam jau pieder debesu valstī. Protams, protams. Brīnišķīgi. Protams. Tas brīnišķīgākais ir, ka Ellē nevienu bērnu nav. Nevar. To es tā nesam pilnvaroti teikt un runāt. Bet Jēzus saka, laidiet bērnīs pie mācis, viņam jau pieder. Nē, tādiem pieder. Mēs pat Eimani pārliecinājam, ka tu rakstīsi tādiem nevienam. Labi. Gribat vēl kāds, ko sacīt droši? Nu, es vēl gribētu piebilst, to man liekas, ka mēs skatāmies uz vienu procesu tieši tā, kā cilvēku prāts grib skatīties tādā lineārā kaut kādā veidā, ka šeit mums būs, ja, kaut kāds sākums un te viņš notiek, te viņš ne, un tā tālāk. Man liekas, ka tas process ir tāds, ka, kā jau biskups teica, ja, ka ir ļoti svarīgi, protams, vienā brīdī. Un es, piemēram, skatos manā dzīvē, es kristījos iesveidu, man bija 21 gads. Kāpēc es kristījos? Bet piedod, tu kristīts nebija bērnībā? Nē, es nebiju. Es kristījos tāpēc, ka es sapratu vienā brīdī, nu, ka kaut kas tur notiek, es izlasīju padomju armijā evaņģēliju, atbrauc atvaļinājumu, man kristi iesveitīja, nebija laika nekādā mācībā. Tu klausies, tu tā kā pentikos studies. Nu. Un man likās, ka man to vajag. Mācītājs toreiz teica, tā kā tie bija tad šūpojoši laiki, viņš teica, ok, es tev tagad kristīšu iesēdi, brauc atpakaļ mācīties. Ja? Bet es varu pateikt tādā veidā, ka es pēc tam gāju iesveicu mācībām, pēc tam es dzīvoju pilnīgi grēcinieku dzīvi, ja? Es gāju uz baznīcu, bet pilnīgi, ja, ka nākošais tas posts manā dzīvē bija 25 gados, kad visa man dzīve bija izšķīdus, viss bija sabrucis. Un es jautāju Dievs, kāpēc viņš teica, tu taču tie ir tavas dzīves augļi, tu taču nedzīvi. Un tad es teicu, labi Dievs, tagad es dzīvošu tā kā tu. Es tevi pieņemu par jā, kungu. Jā, es pieņemu, ka tava patiesība ir tā, kā pēc kuras man ir jādzīvi. Nu, tas bija nākošais solis. Pagāja vēl milzīgs laiks, kad es piedzīvoju, varētu teikt tādu brīdi, kura, jo es visu laiku pēc tam centos dzīvot saskaņā ar nu, Dievu vārdu. Ja. Bet man visu laiku bija tā sajūta, ka tad, kad es dzīvoju, tad man pieņem, tad, kad es nedzīvoju, tad es esmu sliktais dēls, ja, un Dievs man negrib. Ka vienā brīdī es piedzīvoju to, ka Dieva atklās man teica, bet Kristi, tu taču mīli savus bērnus, ka viņi ir labi, un kāpēc tu uztraucies visu laiku par to brīdi, ka tev kaut kas nesen? Un es piedzīvoju to, ko, teiksim, vasaras svērki, ja sauc par svētā gara tādu, ja es pilnīgi jūtu, kā tas viss nāk, kā tā mīlestība atverās, un tev gribās katru sabučot. Slava un Dievam! Nu, tā, bet es gribu pateikt par to, ka man liekas, ka tā svētā gara darbība ir tik noslēpta, un viņi mūs vada katru tādā veidā uz priekšu, bet ir svarīgi katrs tas posms. Mēs varam izcelt vienu posmu, mēs varam izcelt to trešo, bet ir svarīgi, ja tas viss kopā, ja, ka mēs nevis lineāri, esmu, bet... Nu, es tā. Vienmēr esmu sacījis, visās konfesijās ir Dieva bērni, kur ir piedzimuši no augšienas. Un redz, kur ir fantastisks piemērs luteriskajā baznīcā, ir Krists Kalniņš, kurš ir piedzīvojis jaunu. Es negribēju mīļiem, brāļi. Bet paklausies. Tava liecība ir ļoti svarīga. Tu saproti, kāpēc? Kāpēc mēs vispār te par to tik daudz runājam? Kas man ir svarīgi? Man ir svarīgi tas, lai cilvēki saprot, ka tādam brīdim ir jānotiek. Lai nečuč uz lauriem, piedodiet par manu leksiku, lai nedomā, ka tāpēc, ka viņš ir kristīts katoļos, luterāņos, adventīs, vienalga kuros. Tāpēc, ka viņš ir, viņa vecāki, vecvecāki ir kristīts, viss jau ir okei. Nē, mīļais draugs, tev pašam ir jāpiedzīvo šis brīdis, kad tu nāc un nokrīt ceļos, kad tu saproti. Un labi, vai tas ir pagarināts variants vai saīsināts variants, vienā vakara laikā tu saproti un piedzīvo jaunu piedzimšanas. Tas tālāk Dievs vadīs. Bet es pat gribētu teikt, tā kā pie advokāti, jeb notāri prasa, kad tu paraksties, tad tu esi pie pilna saprāta un apziņas un visu to. Tāpat arī šeit ir jābūt tev cilvēkam pie pilna saprāta, pie pilnas atziņas, pie tu nevari tikai balstīties uz to, ka kādas svētdarbības ar tevi ir izdarītas jaunībā, jeb bērnībā, kur tu pats neesi neko pateicis, ne jā, ne neko.
labi, kristīts, svētīts ir visādā veidā, bet tev ir jānotiek šai te jaunpiedzimšanai. Tu gribi sacīt, lūdzu. Jā, es domāju par to, ka daudz cilvēku šo lietu nesaprot. Protams. Viņi dzīvo, viņi vienkārši dzīvo. Jā. Es esmu kristīts, es runāju tā, es esmu kristīts, pie mums, es nerunāšu par citām konfesijām, mums saka, es runāju mēlēs, es esmu, nu un tad, kā, ko tu iedomājies? Bībele saka, pēc viņa augļiem jums būs pazīt. Tieši tā. Kad tad svētais gars sāka darboties pie cilvēka? Te jau ir tas lieta, tā ir tā lieta, Kristus stāstīja, ka viņam Dievs runāja, svētais gars darbojās, mums liekas nekā nav. Bet Dieva gars runā uz mums, Dieva gars skubina, un tie kļūst par Dieva bērniem, kuri šai Dieva gara balsī paklausa. Ja viņš nebūtu paklausījis, nebūtu prasījis Dievam, ja viņš šodien dzīvo tādu laicīgu dzīvi, un viņa dzīve būtu sabrukusi. Viņš pat varētu izmācīties, Kristus Kalniņš, pat varētu izmācīties par mācītāju. Un turpin pat dzīvot. Divās konfesijas izmācīties par mācītāju. Bet tas neko nedotu. Ir jautājums tas. Tieši tā. Paklausīt Dieva gara balsī, kurš saka, tas ir tāpēc, Kristus, kā tu tā dzīvo. Paklausīt un dzīvot pēc tā, tas ir svarīgi. Jā, bet šeit arī kaut kas ir tomēr tāds cerības pilns. Mēs it kā šobrīd nodalam nos tos, kuri kādas svētdarbības notikušas, un tālāk attīstība nav izveidojusies. Un tad ir kaut kas noticis, un tas ir izaudzis. Bet šeit tā kā runā par tiem pirmajiem, kur tā attīstība nav notikusi. Tātad tad no Jēzu Kristu pieņēmuši. Nu, tātad viņiem ir kaut kāda garīga pagātne bijusi, labāk vai sliktāk, veiksmīgāk vai neveiksmīgāk, un tagad Pāvils tieši uz viņiem runā un saka, bet jūs vēl to īsto auglu neesat nogaršojuši, vēl to pie tā īstā jūs vēl neesat tikuši, un tāpēc gandrīz jāiedrošina ir visi, kuriem ir kāds ticības sākums, un varbūt viņš nav ļoti veiksmīgs bijis dažādu iemeslu dēļ, bet nu tagad priekš būs ar priekš viņiem kaut kas. Ja tieši tā, paldies tev arī. Tāpēc jau ir šis raidījums priekš kam. Faktiski, lai mēs te pateiktu, kā katrs ticam, absolūti nē. Te ir pats galvenais, lai nāktu pie Kristus un šodien, lai saprastu to stāvokli, mēs runājam, jo šobrīd kristīti, ne tikai katoļi, luterāņi vien, pareizticīgie, visās konfesijās ir kristīti pagāni, bet nu, faktiski dzīvo kā pagāni. Un tas ir fakts. Un domā, ka kādreiz ir nokristījies. Mīļais, šodien Dievs saka caur šo vārdu, nē, es tev ir jānāk Dievu priekšā. Un pareiz, ko Edgars saka, šodien ir žēlastības laiks atgriezties. Kungs, piedod, es nesaprotu, jā, man bail ir, man, es daudz ko nezinu, jā, man bija kristība, pats varbūt pateica, jā, bet, kungs, es dzīvoju, atkal esmu aizrauts projām atpakaļ vecajā dzīvē. Bet vēl viens pants, ko mēs šodien izlasījām, un kas faktiski ir ļoti saistošs un šodien arī aktuāls, uzmaniet, ka neviens jūs nesagūsta ar savu filozofiju un tukšu maldināšanu, kas balstās uz cilvēku mācībām un pasaules pirmsākumiem, bet ne uz Kristu. Es domāju, ka faktiski jau Pāvils brīdina par to, ka tad, kad jūs esat pieņēmuši, protams, sakņojieties, bet reizē arī uzmanaties. Un esmu pilnīgi 100% pārliecināts, ka šodien ir daudzi cilvēki, kuri ir savaldzināti no filozofijām. Kaut kad ir kristīti, kas ir labi, labs iesākums. A, kāpēc jūs neturpinat tajā, kur jūs esat iesākuši? Un filozofijas tukša maldināšana, man gribētos teikt tukšmuldēšana. Jā, tukšmuldēšana, tas ir viens, otrs ir tas, kas man ļoti sāp. Cilvēki klausās un saka, cik skaista runa, cik brīnišķīga runa. Es viņam jautāju, un tu pēc tā dzīvosi? Jūs saprotiet, ir ļoti svarīgs moments. Kristieši dzīvē, tad, kad tu dzirdi skaistu labu runu,
tu viņu paslavē ļoti laba, ir ļoti skaistas runas, pareizas runas, ir runas, kurai ļoti daudz filozofijas un dažādas domas. Es dažreiz klausos te, pat nesen es dzirdēju vienu runu, kur bija tik daudz filozofijas, ka es brīnījos, kā viņam atlika laiks vienreiz, jeb divreiz Jēzus pieminēt. Bet tu gribi sazīt, ka nepietiek ar to vien, kad pamāja ar galvu un saka jā, un brīžiem pat āmen un alelujā, bet ir vajadzīgs ņemt pa pilnu to, ko Dievvārds saka. Bet kā savādā? Kā savādāk? Jā, tas ir, vajadzētu saprast vienu patiesību. Pirmām kārtām, Dievs mums uzrunā caur Dievu vārdu. Mm-hmm. Caur Dievu vārdu. Tad Dievs šo pašu vārdu, kuru mēs lasām, varbūt nelasām, tad Dievs šo vārdu liek mutē mācītājam. Vai kādam, kas tevi satiek kristieti un kurš saka. Es nekad neaizmirsīšu, kad vienkārši stāstu. Cilvēks, kurš ir nolēms, taisīt pašnāvību, aizkaraugu, kurai luterāņu mācītājs, viņa aicina, nu atnāca vakar uz divkalpojumu pie mums, viņš nostājās beigās, viņam aiz muguras ir vēl viens vīrs. Un tagad divkalpojumu laikā mācītājs saka, svētie tu, kas jums apkārt, tas ir aiz muguras. Nu, šis te pagānis, viņš nepilt, ko svētīt, tas aiz muguras, pats ir rokas un saka, uz šo vīru, lai Dievs tevi svēti, lai Dievs tevi pasargā un tālāk, un tā joprojām es pat dzirdēju to cilvēku stāstu. Es domāju, ko viņš te runā? Es skatos ārā, vīri spēlē bumbes pie viņiem iešu. Viņš teica, un es nezinu kā, bet mana dzīve izmainījās. No dzērāja, no azartspēļa spēļmaņa, viņš kļuva par brīvu cilvēku, par ļoti, kā saka, biznesmeni, kurš atbalsta bērnu dārzus un tālāk. Viņš saka, Dievs man darīja brīvu. Tāpēc es saku, dažreiz Dievs ar savu garu runā ar mācītāju. Tu dzirdi, Dievs runā caur vienkārši draugs locekli. Dievs dažreiz runā uz mums mūsu prātā, bet mums jāpaklaus. Jā. Ja, nu, vispār jau šajā nodaļā ir 4 tādi iebildumi, kur var ticības dzīve aiziet šķību, un viens no tiem ir tā filozofija. Mums gan laiks iet uz beigām, bet būtu jau ļoti labi padomāt, kāda starpība ir starp, kas ir tā filozofija un kas ir sludināšana, kāda ir tā starpība, kur mēs varam noķert to, kurai pakļauties, jā, un kurai nepakļauties. Nu, tādiem īsiem vārdiem sakot, laikam ir tas, ka viens veids ir tāds, ka viss ir pamatots, loģisks, sakārtots ar pierādījumiem, un visam mēs ar savu prātu varam iziet līdzi un sacīt, jā, tā tas ir. Bet Kristus nākšanā pie mums paliek vienmēr noslēpums, atklāsme, kaut kas tāds, ko mēs sakam, es nesaprotu, bet ticu, un tāds, kur Dievs vada mūs tādos ceļos, kuros citreiz jāsaka, ka mēs nesaprotu, kā tas notiek, varbūt līdzīgi, kā tikko bīskaps Jānis sacīja, bet Dieva realitāte vienmēr neatklājas pierādījumos, viņa atklājas savā atklāsme. Jā. Dažādas attieksmes, raugieties, ja uzmanieties, lai jūs nesagūst, lai jūs nepieviļ, bet burtiski tajā paskatījumies ir teikts, lai jūs nekļūstiet par upuriem, lai jūs nepazaudētu sevi. Un tad redzam šos, nu, tiešām pretspēkus, kas cīnas pret šo Dieva bērna brīvību, nu, un ka ir jālieto pārspēks, ir jābūt uzmanīgiem, un mēs patiešām varam tikt ievilkti tādos tīklos, kurus pat uzreiz varbūt nepamanam. Paldies, brāļi! Lai Dievs bagātīgi jūs svētī, cienījamie radioklausītāji. Es ceru, ka jums bija interesanti dzirdēt šos dažādos viedokļus. Pār visam. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka mēs visi ticam uz Jēzus Kristu kā mūsu glābēju. Un tad, nu, lai patiešām mūs nekas nepieviļ, pilnīgi nekas. Bet lai tā mūsu ticība ir balstīta Kristu, un neko neliekam klāt. Meklēsim, un es zinu, Dievs atklās, lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Tiksimies pēc nedēļas, ja tas kungs mums to atļaus. Visu labu!